No fanpage TV esmu pašreiz te īsti. Ir svētdienas rīts, uzspied skan beigā centra beats. Iet video intro, tu vingro, viss ir pozitīvs. Un mīloši tev svīst rokas, gaidi ko smieklīgi un labi. Esi priecīgs un var noskatīties jauno sēriju. Ko darīt, varbūt tas tev palīdzēs dzīvē to manīs. Bet viens ir skaidrs, ka diena kļūs skaista. Nebais būs svaigs, no jauna nomainīts musara mais. Tīrs nesmirdīgs, dažreiz vīri ir neprecīzi. Kad paspiešu garām šai rokai, zaļajai laika bogai. Es redzu, ka tev patika, ka Patriks ēd paprikas. Kad viņam apnika ēst paprikas čipsus. Nākamajā sērijā redzēs, ko darīt, kad tev apniks viss. Ja tas nesājas citā, būs daudz, kas atrikts cits. Tā kā iesaku gaidīt svētdien, smaidīt kā bērniem. Savādāk jūs zaudēsiet šī dzīves jēdzien. Milicijā! Ko darīt, ko darīt? Ko darīt, ko darīt? Ko darīt, ko darīt? Ko darīt, ko darīt, ko darīt, ko darīt? Ko darīt, ko darīt? Ko darīt, ko darīt? Ko darīt, ko darīt? Ko darīt, ko darīt, ko darīt, ko darīt? Tev pazudis smags, lai pamētu dzīves biedrs. Nesini, ko vilkt mugurā, kad līst lietus. Ja nevari izlemt, ko darīt, tad nācu patras. Palīdzēsim taču tev risinājumu atrast. Nevienam nav grūti sniegt tev palīdzību. Pat tad, ja nesini, kā tik no vēns pils uz Rīgu. Pat tad, ja tev ir slimība un zāles nepalīdz. Noskaties un tam vairs nebūs bēdīgs vecība. Vai meitenīt, jo raidījums ir paredzēts visiem. Arī tiem, kas iet uz darbu agri no rītiem. Un tiem, kas pelna iztikt no musariem. Līdzēs visiem, kam tiešām tas ir nepieciešams. Ko darīt, ja ir ko darīt, ko darīt, ja nav ko. Varam palīdzēt saprast un uzlabot tev garīgo. Ja svētdiena klāt, tad ej fanpage TV. Noskaties un tad spēsi pilnībā izbaudīt dzīvi. Ko darīt, ko darīt? Ko darīt, ko darīt? Ko darīt, ko darīt? Ko darīt, ko darīt, ko darīt, ko darīt? Ko darīt, ko darīt? Ko darīt, ko darīt? Ko darīt, ko darīt? Ko darīt, ko darīt, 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 ko darīt, ko darīt, ko darīt, ko darīt? Oi, kas smirda zvaņo!